Bet, zini, man piemēram, liekas pareizi, vai, ka tu piemēram, taisi vienu skaņdarbu, uztaisi parastu, teiksim tā, un otrs ir, tu gribi sev, nezinu, reprezentu vai ko, nu tu ar skillu, mm. uztaisi vienu skillu, bet mm. nu ne tā, ka viss. Nu jā, tā mana auditorija, laikam, viņi vispār nesaprastu, ko es tur rīmēju. Un man jau liekas, ka dūlas arī mēģināt neko nesaprastu, tu vienkārši pazaudēji laiku. Es tā redzu, nu. Es reāli pazaudēju laiku, jo es zinu, ka es tajā vienā rindiņā, kurā es esmu, piemēram, sarīmējis, tur nezinu, cik, nu, varēju, tās četrās rindās, cik es dūlas sarīmējis, es zinu, ka es esmu pazaudējis daudz laika tiešai skaidrai informācijai, ko es varēju nodot tam cilvēkam. Mm-hmm. Un pa lielam to visu pantu, ja es noklausos to pantu, un man aizķērušas ir tikai kaut kādas divas, trīs frāzes, Un tad es domāju, nu tas vispār vēl tī iztērās laiks. Nu, man tā ir. Mm-hmm. Nu, es noklausos. Es domāju, ā, reku, šī bija forši, viņš pateica. Ā, un vēl te, jā. Un viss. Un tad tu tāds. Nu, skaidrs, ka tu esi to tēmu vēl tī izlaidz vējā, pie tam vēl ir tā laba tēma. Bet tas ir katram tas, savs. Jē, tieši tā. Tas, tā, tas ir katram tā Tas nav, es nekam vienā brīdī, nenu, nu, mm-hmm. tā kā, negribu apvainot vai koku cilvēks, jo Tas ir abrīnojami, un es to ļoti tiešām ceparu nost visiem, kas māk dūlas arīmēt, un mums daudz tādi ir.